Liepājas teātrī top jauna muzikāla izrāde bērniem Pelnrusšķīpe, kas pirmizrādi piedzīvos šās nedēļas nogalē 19. Oktobrī. Iestudējuma pamatā ir Jevgēņa Švarts kinoscenārijs, ko teātra skatuvē piemērojas aktieris un režisors Leons Leščinskis. Gadījās tā, ka man ļoti patīk Jevgēņīs Švarts kā parādība, kas tas bija. Direktors rāda zīmes dažādas. Tas priecē labas zīmes rāda. Te jau varbūt, redz, direktors arī apmierināts ar zīmes, kas ir galvenais mūsu profesija. Nē, ja nopietni, Jevgēņīs Švarts ir ārkārtīgi labs dramaturgs. Un, ja pavisam nopietni, man ļoti patīk viņa lūga Drakon, krieviski, latviski pūķis. Bet tai lūgai nav šobrīd īstais brīdis, manuprāt, pēc situācijas. Un mums īsti viņa neuzliekās uz mūsu trupu, tā teiks. Savukārt Pelnrusšķīpe mums ir ārkārtīgi laba, ārkārtīgi atbilstoša aktrise Laura Jaruna. Nu, tā apmēram tā tas arī gadījā. Un ārkārtīgi labs un piemērots karals un princis un vispārējie. Un vispār mums ir ārkārtīgi labs teātris, ja kāds nav vēl pamanījis. Un, ne, nopiet, tas ir pilnīgi nopietni. Es domāju, ka šobrīd Liepājas trupa ir tādā līmenī, ka mēs varam visu. Visas vērtības patiesībā ir pārbaudīts, tāpēc, ka nu, Zigrīda attāla punkts viens. Jo nu, skaidrs, ka Pelnrusšķīpe pirmkārt ir kleita, būsim atklāti. Jā, un, Un tāpēc man ir šausmīgs prieks, ka Zigrīda piekrīt. Zigrīda veidoja kostīmus. Ivārs Novīgs, kurš arī Liepājas teātri, jau ne pirmo reizi ir dekorācija, scenogrāfs. Santa Grīnfelde ir kustība mākslinieks. Un tā vaiprātīga skaistā mūzika ir Oleksejs Ģemčenko. Galvenajā Pelnrusšķīpes lomā redzēsim jauno aktrisi, Lauru Jerumu, kuru skatītāji droši vien atceras kā Kristīni, pirmajā šās sezonas jauniestudējumā Stavangera. Kaut ko noteikti var atrast kopīgu sirdī vai prātā, vai, jo arī Kristīna ir bijusi meitena, un es domāju, viņai bijuši tādi paši sapņi kā Pelnrusšķīpe bērnībā un jaunībā, tikai tā ir sanācis, ka viņai tā dzīve ir izveidojusies savādāk, un šī tomēr ir arī pasaka, bet... Vajag ticēt pasakām, un es domāju, ka Pelnrusšķīpe nenotiks, kā notika ar Kristīnu. Un viss ir iespējams. Skaisto un ļoti nopietno princi, pēc kura kāro arī Pelnrusšķīpes jaunās pusmāsas atveido Edgars Ozoliņš. Edgars Ozoliņa princis ir princis, kurš ir ņemts par pamatiem pats Edgars Ozoliņš. Man bija ļoti interesanti, jo šāda veida lomas es vēl nebiju spēlējis teātrī. Lai gan šis ir tikai trešais gads, lomas ir bijušas diezgan daudz, bet šī bija ļoti interesanta pieredze un ar Leona palīdzību. Un es ir radīts interesants tēls, pašam ir interesanti spēlēt, un es ceru arī skatītājiem būs interesanti skatīties. Jā, liekas tāds nopietns princis, tāds... Moments, jā, tā liet tāda, ka mēs bija atrodas balanss starp to bērnu un starp pieaugušu vīrieti, un... Tā laipiņa ir ļoti šaura, par kuru ir jāiet, tāpēc es saku, tas bija liels izaicinājums, īpaši tāpēc, ka tu zini, ka tu spēlē bērnu izrādi un mazliet gribas vilkt uz to bērnišķīgumu, bet tā īsti nav režisora iecera šajā gadījumā un arī pašam to negribas darīt, lai gan tas ir labs veids, kā aktieris paslēpties aiz tā, ko grūti izpildīt. Par to, kas vēl šobrīd notiek teātri un ko jaunu skatītāji redzēs gada pēdējos mēnešos, Stāsta teātra literārā padomniece Zanda Borga. Mums, diemžēl, ir tikai viena skatītāja zāle, un tāpēc pašlaik režisors Regnārs Vaivars vēl ir mēģinājuma zālē, sēc mājā. Viņš arī strādā ar aktieriem pie tāda ļoti savdabīga, interesanta darba, kuram pats režisors devs nosaukumu Gogol Mogols. Tas ir pēc ukraiņu dramaturgas Natālijas Vorožbitas darbs Vīs motīviem, bet viņš pats viņu ir arī radoši pārstrādājis, un tam ir pirmizrāde 9. novembrī. Tā kā vēl viņus skatūs nav bijuši, bet tikko mēs palaidīsim Tautās Pelnrusšķīpe, tad pēc tam Regnārs jau sāks mēģināt uz skatu.
kā viņš pats saka, tā būs tāda sadzīviska traģikomēdija, nedaudz mistiska, par diviem franču puišiem, kuri nokļūst Latvijā kaut kur nekurienes maliņā, un kas tad notiek, kā viņi šeit tiek uzņemti, un kas notiek trijās naktīs. Mēs nedaudz pamainījām savus plānus, jo sākotnēji bija plānots, ka 6. janvārī Džilindžers piedāvās Viktor Hugo melodrāmu Lukrēcija Borģija, bet šis darbs ir tik liela mēroga, ka tas tiek atcelts uz pavasari, uz aprīli, un tā vietā 8. decembrī būs smieklīga Vadima Korša komēdija Atsaldētais, kurā darbosies nu, teātra Grandi, Kučinska, Dombrovskis un Pujāts un visi pārējie, un tas būs stāsts par to, kad kāds vīrs ir nonācis gadsimtu tālā nākotnē, viņš pats ir no pagātnes un kā tad viņš iejūtās šajās mūsdienās. Vēl decembrī tad sadarbībā ar Andri Veismani būs Ziemassvētku koncerts. Tavas bagātības ir tur, kur būs tavas sirds.